Šitas ir ļoti slavens kaķis, kas trenkājas lācis. Droši vien vienīgais Latvijā. Vienīgais kaķis Latvijā, kas ir trenkājis lāci. Latvijas lāču mammu Velgu Vītolu sastopam pašā meža vidū, Līgatnes meža takās. Lai gan veselība sievietei vairs neļauj tik veikli kā līdz šim izskraidīt pa pēdām meža mīluļiem, tomēr mīlestība pret dabu nespēja viņu noturēt slimības gultā. Šī ir vieta, kur es esmu piedzīvojis savu mūžu vislaimīgākos mirkļus, un šī māja, kurā es nodzīvoju 22,5 gadus, un neapšaubām biju bezgalīgi laimīga. Dzīve mežā un būšana kopā ar dzīvniekiem. Neapšaubām. Tad, kad es šeit atnācu, to māju tikai cēlu, un es vēl, teiksim, tā kā es taicījos šeit nākt, man mamma uzdev jautājumu, ko tu tur darīsi? Es teicu, vienalga, rakšu grāvju, stādīšu puķi. Maz pamazām puķu stādīšana gan pārvērtusies par meža zvēru mammas lomas pildīšanas mejas Velga. Sajūtusi labsirdīgās meža mājas saimnieces nesautīgo mīlestību, meža iemītnieki pa vienam vien iekārtojušies Velgas paspārnē. Bet zināju, ka šī ir mana vieta, kur man jābūt, un es biju bezgala laimīga no tā vien, ka es varēju atrasties, jo šeit visas meža skaņas ienāca istabā. Un tas bija 1. aprīlis, un tagad ir aprīlis, un es, teiksim, pamodos no tā, ka pa māju lido zosis, būšana mežā. Tas ir tas, ko es esmu tiekusies no 5 gadu vecuma, un šeit es to dabūju to piepildījumu. Pa šo pagalmu staigāja brieži, meža cūks, lapsa, zaģus, te, teiksim, lapsa trenkāja manu suni. Mājā uzauguši un paviesojušies te vai visi tuvējās apkārtnes zaķi, stirnas, ienatsuņi, bebri un pūces. Taču, kad Velga mierīga vakara pavadīšanas vietā pie televizora izvēlējusies labāk aprūpēt lāci, lielākā daļa draugu un radu esot bijuši patiesi izbrīnīti par šo izvēli. Turēt lāci mājās man dažreiz uzdodas jautājums, ko tas vispār nozīmē. Es saku, vispirms nozīmē negulēt pa naktīm. Un ļoti paveicās, ja tu var gulēt vispār savā gultā, ja? Jo, teiksim, Līzīte okupēja pirmais manu gultu, tā ka viņi te bija. Jā, šajā istabā man izaugā bija mājā abi lāči, viņi bērnus cēla uz skolu. Par Līzīti, kur atradusi mieru citos medību laukos, Velga runā nelabprāt, taču tagad viņai ir Ilzīte. Atceroties 10-gadīgās lācenes Stiķus un Niķus, Velgas vaigs atplaukst patiesā smaidā. Tāds jau nezināja, kāds viņš izskatās, bet šito te pašu pirmo reizi sevi ieraudzīja atspulgā stiklā, ejot pat baļķi gar māju. Es domāju, pērkona grāviena atskanēja, jo viņš rūc, nesaprot, kas notiek, saprotiet, viņš sevi ieraudzījis, saprotiet, kā viņš zina, kāds viņš izskatās. Viņš domā, ka viņš ir cilvēks, mamma tāda, māsa tāda, brālis tāds, es ar tāds pats, un tagad kas tas pa briesmu un kas pa to stiklu iet. Paņēmuši lāču meitenes lielāko kārumu kravju nūjiņas, dodamies ciemos pie Velgas meitas Ilzītes. Ar Ilzīti mūs vienot mīlestība. Es arī nezinu, kāpēc 10-gadīgs lācis man neklūp virsū un man nekož, jā. Mēs gājām steigāt gar meža cūkām, saprotat, gadu vecs lācis. Viņam bail no tās meža cūkas. Viņš ar abām ķepām pieķerās man pie kājas, izšķiep to lūpu un rūc. Jo viņš ir varonīgs mamma stāv blakus. Es saku, vai es pirmā aizmukšu, saproties. Arī Tautas balss savām acīm pārliecinās par patieso mātes un meitas draudzību un mīlestību. Nāc, bubu. Nāc, mamma, nu redzi, mamma, lācis, kā iet labi lācim. Buča mammai tas nozīmē. Un šī tā skaņa, kas ir tā arī ir tikai ar mammu, saprotiet, es jau tikai ar mani. Jebkur cits cilvēks, protams, šajā brīdī paliktu bez galvas. Mīļa, redz, viss ir labi. Tā ir saruna mammu. Tas tulkojumā nozīmē, es esmu mīļa, laba, es tevi mīlu. Es māku iztulkot to, ko viņa runā. Lūdzu, našķīt, lūdzu. Šito nevar darīt neviens cilvēks pasaules, ja? Un te ir rieksti. Un ko viņai vajag? Mammu, jeb riekstus. Es paiešu nost, viņa ēdīs riekstus. Un šie brīži kopā dzīvnieku, kurš tā te mammas buča, tas lāču spēks, saprotiet, man to vajag. Dēļ tā es, dzīvoju. Bez meža mātes mīlestības nepaliek neviens. Savukārt uz maigajām mammas rokām gaida arī ežu bērni. Zem šīs egles Ezīts nogulēja savu ziemas miegu. Viens no vairākiem mežiem nāca maziņais. Un čapuļītis. Viņš jau seni pamodies, viņš jau pat vēl svarā pieņēmies. Es arī varu nobučot, nav tik ļauni. Velga nopriecājas, ka atrastais un mežā aprūpētais ādatu kamols veiksmīgi pārzīmojas un iestājoties siltākam laikam varēs patstāvīgi doties savās gaitās. Savukārt pa ceļam pie Aļņu ģimenes savu atļauju iet dziļāk mežā un stāstīt meža stāstus dod vecais meža krauklis.
Nu, jā, pareizi. Es vecāku raugļu stāstus rakstu dienas grāmatā. Viņš teica nokomentēja, viņš teica, labi, skaties man. Bet laikam bija pareizi, viņš aizlidoja, viņš atļauj man stāstīt tālāk. Turot aļņa ragu rokās, Velga atceras, kādas šausmas viņu pārņēmušas ieraugot, ka viņas antiņš aļņu puika atnācis pēc palīdzības ar smagiem dzelzs svārtiem uz galvas. Viņš atnāk volierā pie manis ar īdēdams apdauzījies, tāds liels dzelzs rāms tā vēl pielocīts, visu to rāmi ar ragiem virsū, to vārtiem. Un tad bija tā, ka man bija tikai plaķenis, un Alnim klāt var pieiet tikai es vienīgā. Iemedzināt mums nav tādu iespēju, un tad es ar plaķenēm iedomājieties, katru šito biezo drāti, kniebu pušu. Es palīdusi Alnim, esmu zem vēdera, es kniebju milzīgus vārtus nost, ja celns būtu pakusties, būtu palikusi tādā volierā. Protams, te ir runa par to, ka dzīvnieku uzticību aļņa, šoreiz uzticību man atkal kārtējo reiz kā cilvēkam. Stāstus par savu meža ģimeni Velga var stāstīt stundām, taču svarīgākais par visu viņas dzīvē ir vienotība ar dabu. Man tā vienotība daba, es mežā jūtos brīva. Es jūtos laimīga. To, ka tur var būt pats. Mēs cilvēki uzkrāmējam sev kādas maskas. Ja? Mēs ejam uz darbu, mēs braucam tramvajā, mēs ejam uz sapulci, mēs ejam uz teātri, un mums ir maskas. Mēs jau neesam paši, bet dzīvnieks, viņš tādā brīdī, viņš tevi skatās, viņš tāds, kāds viņš ir, bez maskas. Un tas ir tas, ko visi cilvēki varētu, es domāju, mācīties no dzīvniekiem. Būt pašiem, būt dabiskiem, būt tādiem, kādi viņi ir. Ar aizdomīgu aci mūs pavada pūces, meža cūkas, stirnas un ienotsuņi. Savukārt Stokholmas švītiņam Alnim Svensonam, vienīgajam no lielā bara, gan šķiet labprātāk pie dūšas ietu viņa ierastā vide pilsētas dzīvē. Guntars Gulbiņš, Saiva Luste, Andris Damburs, Tautas balss.